Mēs atrodamies Lēdurgas dendroloģiskajā parkā, kas ir dabas piemineklis, valsts nozīmes, kas ir īpaši aizsargājama teritorija un Krimūdas novada pašvaldības īpašums šobrīd. Parks ir veidots 45 gadus atpakaļ. Tā radītājs ir ļoti liels entuziasts, kas pēc savas būtības pat nav dārznieks profesionāls, bet pēc savas dabas ir dārznieks bijis. Tas ir Arvīds Janitēns. Viņš ir milzīgu darbu ieguldījis, vācot, vedot no dažādām svešām zemēm, tepat no Latvijas dažādiem parkiem, sadarbojoties ar botānisko dārzu, dažādus citzemju koku un krūmu augus. Kādreiz senos laikos, nu jāsaka Muiškunga laikos, pagājušā gadsimta beigas, vēl iepriekšējā gadsimta sākumā, te bija graudaugu lauki, te nekā nebija. No tiem laikiem ir saglabājusies pati zīmīgākā lieta, kas ir vēsturiskā aleja. Un var teikt, ka šī vēsturiskā aleja parkam ir arī ieeja. Ar to šis parks sākās ne tikai pats parks, bet visa dendroloģisko stādījumu zona, ja? Jo visa parka teritorija kopā, pareizāk sakot, dendroloģisko stādījumu teritorija ir 49 hektāri un tajā iekļaujās ne tikai pašvaldības teritorija, bet arī privāta īpašnieka teritorija. Principā alejā lielākais un vērtīgākais, ka šogad noslēdzās labiekārtojuma projekts pirmā kārta. Un šī projekta rezultātā mēs esam rekonstruējuši ceļu. Man ļoti, ļoti patīk rezultāts. Viņš netraumē seno koku saknes, jo tikko palielinās turismu plūsma, tikko kustība lielāka, tā zeme tiek daudēta virskārta un atsedzās saknes un kokiem tas ir kaitīgi. Priekš kokiem, priekš parka tas ir ļoti vērtīgi. Otra vērtīgā lieta ir visi senie koki alejā ir sakopti, kam ir liela nozīme priekš koku ilgtspējas, priekš ilgdzīvošanas. Ja? Protams, ka dabā koki, viņi jau ir pieraduši saugt, bet viņiem jau ir gadsimts, dažām labam ir pusotrs gadsimts, un tas nozīmē, ka pie lieliem vējiem, pie lietus gāzēm, ja? Viņiem ir iespēja lūst, jo viņi jau ir lielu mūžu nodzīvojuši, un viņiem ir slimības dažādas, tur sēnes, trupas attīstījušās, un tāpēc ir ļoti vērtīgi sakopt. Tā, arī jau pa aleju sākās jau citzemju koku sugas. Tie paši sarkanie ozoli, jau Amerikas ozoli saucamie, ja? Tāpat ir jau kādiķi, jau tūjas. Te jau var redzēt, ka sākās dendroloģiskie stādījumi. Citzemju koku un krūmu sugas tie ir tādi, kuri nav vietējās sugas. Tie ir savulaik ievesti, diezgan daudz Muiškunga laikos. Tie ir ievesti Latvijā un pieredināti šeit. Un tie ir tie, kas nav mūsējie. Līdz ar to, protams, ka savulaik gan dārznieki, muižu dārznieki, parku dārznieki, paši Muiškungi gribēja šajā Latvijas zemē redzēt, ot tur Itālijas tur kādu tur tūju vai tur kādu ozolu, ja? Vienmēr gribējās to eksotiku riņķi apkārt. Nebija jau gan ar tiem vietējiem, jo mums pašiem vietējās sugas ir ļoti maz. Kaut gan
lieli skaisti meži bijuši, ja? Bet tajā pašā laikā, nu, lai radītu to bagātību. Un, protams, ka tas līdz mūsdienām ir atnācis tā, ka sākumā, kad veidoja parkus, pēc tam jau veidoja dažādas pētniecības stacijas, ja? Dažādus arborētumus, dārzniecības, botāniskos dārzus, nu, tā tas izveidojās. Tieši Ledurgas dendroparks ir interesants ar to, ka šajā vietā Ledurgai riņķī apkārt ir diezgan daudz purvi, ir diezgan augsta salcietība. Tādā ziņā, ka grūti ir augt eksotiskiem augiem, ļoti daudz, kas neaug, tāpēc, ka viņi izsals ziemā. Ziemā ir diezgan augsts mitruma procents, nu, līdz ar to nav vienkārši pieradināt ieaudzēt citzemes sugas. Brīnumainā kārtā tomēr ļoti daudz, kas ir izdzīvojis, aklimatizējies. Mūsu lepnums lielais un tā, nu, par ko es ļoti priecājos, tās ir magnolijas, tās pašas kobus magnolijas, viena no pamat tādām pierastākajām, ko mēs varam redzēt, ja, vai zvaigžņu magnolija, kas ir magnolijas stelati, ja, ka viņas ir, nu, jau 3 metru augstumā pa 3,5 un tik tālu uz ziemeļiem parka zonā vesela grupa, nu, nav šajā pusē, nekur nav tik tālu ziemeļiem. Mēs esam tā kā pēdējais punkts. Tas, ka to var sastāpt piemājas dārzos, varbūt pat vēl tālāk, ja, tas ir savādāk, jo tur viņi ir, nu, iekļauti, ieskauti vai mājas pagāmā, tur vēl kāds, varbūt kāds no mūžzaļajiem krūmiem vai kokiem tur, nu, tad viņam tur ir siltāk un labāk, tie klimatiskie apstākļi ir tādi ērti. Bet šeit ir tā, kā ir. Un, ja viņi tā aug, tas ir brīnums. Jūs varat redzēt, viņām šeit jau ir 40. Noteikti 45 gadi. Es domāju, pat varētu būt kāds gadiņš vairāk, jo Janitēns dibināja parku 73. Gadā, bet vispār sāka jau stādīt mazliet ātrāk. Nu, lūk, un magnolijām te jau var redzēt, ka pavasarī pēc ziedēšanas viņas saplaukst, bet jau uz augusta beigām var redzēt, cik daudz ir aizmetušies jaunie ziedpumpuri. Jauno ziedpumpurs tātad viņus izveido tajā pašā gadā, jo pavasarī jau viņām vairs nav laika veidot ziedpumpurs, pavasarī viņām jau jāzied. Tāpat laikā viņas ir arī dekoratīvas dēļ saviem augļiem, kuri salnas un saules un, teiksim, klimatisko apstākļu ietekmē krāsojās. Pavairot viņas ir diezgan grūti, vai no ar spraudeņiem, vai ar noliekņiem ļoti reti, kaut gan man pašai ir pavairots parkā 3 gabals ar tiem noliekņiem. Un ar sēklām, jā, visbiežāk Latvijā audzētāji pavairo arī ar sēklām, nu tādi mazi audzētāji, kā es saku, bet tur ir speciāli apstrādi jāveic. Tur jāveic ir sēklu stratifikācijas, tas periods viņām jāaiziet mehāniski vēl jānolob nost. Es parādīšu tūlīt patiesībā, kāda tā sēkliņa izskatās. Tā tad ir auglītes, un tur iekšā vēl ir daudz ļoti skaistas šādas te sarkanīga, oranžīgas sēkliņas, bet ja tādu mēs ieliksim zemē, mums nekas no tā neizaugs. Mums ir mehāniski jānolobā falciņš un jāaiziet šis te sagatavošanas periods, lai viņš varētu dīkt. Vā
ārieksiem ir daudz dažādas šķirnes, sugas. Principā vārieksas iesaka audzēt, izvēlēties tiem, kam ir lielāks dārs, lielāka zemes platība, jo viņi ļoti skaisti izskatās, ja viņus stāda kā solitēra augus. Tas nozīmē kā vienu pašu eksemplāru. Viņam vajag ļoti izsauļotu vietu, daudz gaismu. Diemžēl ne tā kā mums šeit parkā. Viņi ir stipri pa ciešu, ja? Un tad viņi visi stiepjās uz augšu un stīdzē. Bet vārieks vispār zarus sāk veidot jau diezgan zem pie zemes. Un tad arī riekstu pēc tam salasīt ļoti viegli. No, riekst ražo pie mums Latvijā un viņi ir ēdami. Jā, varbūt nedaudz rūgtāki, grūtāk attaisīt, ilgāk nobriest, ļoti labi nogatavojās Kurzemē. Kurzemē arī ļoti labi aug tieši tas karaliskais jeb grieķu vaurieks. Pie manīm grieķu vaurieks apsalst. Jau cik 5 gadus es šeit strādājot, es visu laiku dabūdu viņu apzāģēt. 2 gadus ir ļoti labi un tad vienā ziemā paņem un nosalst līdz zemē. Bet es neatkāpšos, es viņu noteikti atradīšu labāku vietu. Zemes mums ir daudz, labāku, siltāku, nu, tā kā tādu, kur arī salnas viņu neķer sali vairāk nekā salnas. Bet salnas arī ietekmē pumpuru pēc tam plaukšanu un attīstību. Bet cilvēkiem es iesaku šo grieķu vauriekstu. Protams, te Vidzemē augšā nu, varētu pelēko vai zībolda varētu stādīt. Un rieksti garšīgi. Zītkoki arī varētu teikt ir ļoti eksotiski, pat varētu šist, katrs gribētu iegādāties zītkoku un iestādīt savā dārzā, ja? Bet arī jādomā, ka zītkoka aug liela auguma, viņus var piegriezt, bet viņi vairāk ir domāti tiešām, nu, viņi ir vidēja auguma, ir pat arī liela līdz 5-6 metri, ja? Bet Latvijā viņi arī var apsalt. Kaut gan, teiksim, Tatārijas zītkoks ir tas, ko es iesaku dārzos, ja? Jo viņš ir visražīgākais un viņš ir visizturīgākais. Melno zītkoku ļoti reti var sastapt pie mums Latvijā botaniskajā dārzā. Man bija eksemplārs, jāsaka, bija, bet tā arī nevarējām noteikt, jo viņš nu, aizgāja bojā. Man ir Tatārijas zītkoka eksemplāri rudenī. Viņi ļoti skaisti krāsojās, viņi ražo ļoti garšīgas melnas, tādas melnas, pat bordīgi melnas tādas ogas. Viņas ir ārsnieciskas vērtības. No zītkoka lapām mēs lasu tēju. Mums ir Dendroparkam pašam savu tēju, ko mēs uz uguns, kur vāram un cienējam apmeklētājus. Tā kā zītkoks ir arī ļoti vērtīgi. Diemžēl Latvijā nevar izaudzēt zītārpiņu zītkoku, nu, lai ražotu zīdu. Es esmu lasījis, ka ir mēģinājuši. Es Sandriem Svilānam jautājusi. Viņš ir teicis, ka ir mēģinājuši cilvēku, bet, nu, principā, tur ir problēma tieši ar šiem zītārpiņiem, ar viņu pārziemošanu. Bet zītkoki ir piemēroti tam. Šie ir korķu koki, konkrētā mūras korķu koki. Viņiem parkā jau ir aptuveni 40 gadi. Viņi ir sastopami Latvijā apmēram 100 vietās. Nu, parkos, muižu parkos, botaniskajos dārzos, arboretumos. Viņš ir tiešām īstais korķu koks, ja, ko ir korķozos un ir korķu koks, ko audzē korķu iegūšanai. Protams, pie mums, mūsu apstākļos, mēs nevaram izaudzēt
amūra skorču koku ar tādu mizas biezību, jā, lai mēs varētu spiest korķus pudelēm, vīna korķus, jā, vai šampanietim. Bet, principā, tajā pašā Grieķijā viņu audzēja, un tā, ka es tādu nomizoju nost, tas viņam nav nekas, viņam miza atjaunojās, jā. Un arī korķu koki, nu pat jau viņi man ir saņēmušies, mēs te vienā lielā talkā, kur piedalījās dažādi eksperti, kopējais secinājums bija tāds, ka vajag paretināt, viņi bija ļoti cieši sastādījuši, es saprotu, ka savulaik Arvīds Janitēns to bija darījis, lai viņi aklimatizētos, lai viņiem būtu siltāk, labāk, lai ieaugtos iestādījis patsmit, ja nu neizaug, ja, varbūt divi tikai paliek, bet nu šie tā ņipri te aug, un korķu koki ir tie, ko pat var stādīt, ja, piemēram, neteiksim alejās, ja, bet tādos, kā rindu stādījumos, kā grupu stādījumos. Man pašai tuvāk ir grupu stādījumi, bet principā var arī, es esmu redzējis ļoti skaistu aleju vienai privātu mājai, tieši iebraucamais ceļš abās pusēs šie te korķu koki. Ideāli, jo tas ir jāskatās pēc ainavas un. Bet viņš ir skaists, gan pavasarī plaukstot, tāds ļoti maigs, skaists zaļums. Vasarā biezais lapojums, barojās dažādi putni, arī putnus var novērot pie viņiem. Nu, man parkā dzeņi barojās, tas taču arī ir interesanti katram savā dārzā, jo putni, kā zināms, izlasa dažādas kukainīšas un kaitēkļus, tā kad to var stādīt. Jā, un rudenī šogad kaut kādēļ sausumam viņam nav tik izteikti dzeltenas lapas, bet vispār viņam ir ļoti, ļoti skaists lapojums. Un ogas ķekaros, milzīgas. Un tā, kad zied arī smaržo, kam ir ļoti jūtīgs deguns, tiem patiks smarž. Viens no arī tādiem augiem, ko es ieteiktu Latvijas dārzos un kurš jau ir diezgan sen kultivēts, tas ir šis te kolutējs, kam ir ziediņš līdzīgs kā puķu zirnim. Nav īpaši tur izteikta smarža, bet ļoti koši vai dzelteni vai oranžīgi. Pēc tam veidojās pūslīši un interesanti ir tas, ka kolotēji nozied vairākas reizes sezonā. Nu, ja pie mums viņi nozied vismaz divas reizes sezonā, šogad trīs reizes ir ziedējis, tad piemājas dārziņos noteikti šīs te divas reizes. Viņš ir ļoti labs kaut kur fona augs iestādīt, veidojot apstādījumus. Varbūt nekā solītari, ja? Bet bērniem ļoti patīk tie pūslīši. Viņi arī grab. Sākumā ir zaļa, tad pa gabalu tikko izveidojās, tad liekas tādi kaut kas tur sakarināts iekšā, nu dekartīvi, jā. Un tepat fonā mēs varam redzēt, ir Amerikas dzeltenkoki, vēš jau gan skaistās lapas ir noplūjinījis, bet Amerikas dzeltenkoks man parkā arī viens no mīļākajiem viņiem apjāņiem ziedot, viņam ir ļoti skaistas, apmēram, nu, 20 centimetri, pat var būt garākas tādas skaras. Zieds arī ir kā, nu, tauriņveida zieds, bet, nu, skarās sakārtots. Smaržīgs, nu, tāds tik elegants, tādām francūzietēm tās skaras līdzīgas. Un rudenī krāsojās ļoti koši dzeltenos toņos. Nu, iesaku arī. Ozols, viens no tādiem ozoliem, ko piemājas dārzos, pat nelielos var stādīt. Ja parastais ozols tur izaug milzīgs, liels, lielu zarojumu, tad šis veido vainagu ar tādām
nu, tā kā varētu teikt, nedaudz lietu sarga forma. Nu, viņam, viņš tā tās zarus, tā kā es savas rokas un tā veido tā, jāsaka, neregulāri to vainagu, ne tādu izteiktu kā parastam ozolam. Viņam ir smalkas lapas un viņš ir ļoti dekoratīvs rudenī. Un viņi ļoti veiksmīgi arī var pieveidot, piegriezt, ja? Zīles varbūt, es neesmu redzējis zīles, godīgi pasaku, vēl nav viņš nokrāsojies. Viņš krāsojas vēlāk, ka citi koki jau ir savas lapas nometuši. Tu skaties tā, kaut kas tur koši skaisti sarkans. Nu, lūk, tas ir tas purva ozols, kas vēl priecē diezgan vēl rudenī ar savām lapām dārzu. Manas mīļākās ir Japānas katsurs, ko es iesaku katrā dārzā, jo viņas ir dekoratīvas, viņas ļoti skaisti plaukst pavasarī ar vieglu tādu zaigan brūnganu, tādu pat mazliet tādu sārtu tonīti. Rudenī krāsojās ļoti košā tonī, bet tādā smalkā, tādā ar vieglu tādu pelēcīgu tīmeklīti tam pāri, tad pustoni, ja? Un pats skaistākais, kas viņai ir, viņa vienkārši lieliski smaržo pēc bērnības tādiem cukurgailīšiem, pēc cukurvatas, un tas ir tas, nu tāds, kas piesaista visvairāk tam krūmam. Viņu izcēlesme ir no Japānas. Mums parkā ir divi veidi, ir Japānas un lieliskā katsura. Japānas, jāsaka, ir izcilāka tieši krāsas ziņā, bet nu, man viņas abas divas mīļas. Tā smarža veidojās tikai uz kontrastu tādu. Pavasarī, kad ir, piemēram, siltas dienas, augstas naktis, tad viņi šo smaržu izdala. Vai es pat esmu novērojis vasarā. Ir tādas vasaras naktis, kad ir tāds drēgns, bet pa dienu kaut kādi plus tur 18-20, bet vakarā nokrītās uz 8 grādi. Noteikti no rīta jūs sajutīsiet viņai arī to smaržu. Bet nu, protams, rudenī, kad jau nāk salnas un augstas naktis, sakal karstas dienas, nu, tad arī. Ja jūs noplēsīsiet lapu vai vienkārši tā pasmaržosiet, jūs nevienu smaržu nesajutīsiet. Tas ir daba viņu. Vējš tur rotaļājā spēlējās, un tad viņš to smaržu viņām izrauj ārā. Nu, tādā veidā. Burvju lazda dažādu šķirņu segliņi, ēdamā kastaņa, ciedru priedes un vēl daudz dažādu eksotisku augu zaļo ledurgs dendroparkā. Un tos turpināsim iepazīt nākamajā raidījumā 13. oktobrī.